šogad apstiprināti tradicionālās sociālās iekļaušanas veicināšanas projekta līdzfinansēšanas konkursa laureāti. No kopumā 4 projektiem atbalsts saņems 3 idejas ar kopēju līdzfinansējumu summu 100 000 eiro apmērā, par kuriem paredzēts sniegt atbalstu 525 cilvēkiem sociāla iekļaušanai sabiedrībā. Sociālās iekļaušanas veicināšanas konkurss ir ļoti tāds īpašs, jo tajā var piedalīties tikai organizācijas, kuras ir reģistrējušās Labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu sniedzēju reģistrā. Kāpēc ir šāds nosacījums? Tāpēc, ka tas nozīmē, ka šīs organizācijas jau sniedz ļoti kvalitatīvu pakalpojumu, ko ir novērtējusi Labklājības ministrija, un mums tikai atliek viņu piefinansēt, lai tas pakalpojums ir pieejams vēl vairāk cilvēkiem. Galvenā būtība ir sniedzot atbalstu šīm organizācijām, iedzīvotājiem pakalpojumi ir bez maksas. Līdz ar to mēs nodrošinām šos dienas centrus, ja, tad viņi var darboties, viņiem nav katru dienu jādomā, kā viņi var sniegt šo pakalpojumu, jo ir tāpat jāmaksā pa elektrību, pa telpām jāmaksā un viss pārējais. Tas ir šis te sociālās iekļaušanas projekta konkurss, un kā mēs redzam pēc rezultātiem, ieguvēja ļoti daudz liepājnieku. Tas ir, nu, man liekas, ka tas ir ļoti labs rādītājs, un tas, ka šīs organizācijas, viņas jau strādā, gadu no gada, un viņas pašas izvērtē, kas viņām strādā, kas nestrādā, ko vajag vēl vairāk. Vēl ko mēs esam ievērojuši, kad arvien vairāk šie liepājnieki iesaistās šajās organizācijās. Tā kā, man liekas, ieguvējums ir gan pašvaldībai, kurai ir svarīgs šāds pakalpojums, gan arī nevalstiskām organizācijām. Līdzfinansējumu saņems fonds Agape Liepājas neredzīgo biedrība, kā arī Liepājas diakonijas centrs. Fondam Agape piešķirts 11 000 eiro līdzfinansējums projekta īstenošanā, kura mērķis ir resocializēt tos cilvēkus, kur dažādiem iemeslu dēļ zaudējuši spēju normāli dzīvot. Liepājas neredzīgo biedrībai piešķirts finansējums 79 000 eiro apmērā, paredzot sniegt atbalstu 370 cilvēkiem ar dažādiem funkcionāliem traucējumiem. Pirmspensijas vecuma cilvēkiem un senioriem, tostarp 175 jauniem un mazaktīviem dalībniekiem. Savukārt Liepājas diakonijas centram piešķirts 10 000 eiro līdzfinansējums, lai īstenotu projektu, kas paredz 70 cilvēku ar funkcionāliem traucējumiem un viņu asistentu iesaistīšanu. Bet kādi bija kritērija, lai saņemtu atbalstu? Tas pamat nosacījums ir tas, ka organizācija reģistrēta sociālo pakalpojumu sniedzēja reģistrā. Tātad jau viņai ir šī pieredze, ir šis kvalitatīvais pakalpojums. Man ir tā grūti nosaukt kaut kādu vienu vai divus kritērijus, bet manuprāt galvenais kritērijs ir tas, vai budžets atbilst tam, ko organizācija grib dot šai mērķu grupai. Organizācijas pilnīgi pašas izdomā, ja viņas, bet galvenais ir tas, lai šīs saņemot šo naudiņu, iedzīvotājs, šis klients saņemt bezmaksas pakalpojumu. Ja. Viņi var arī nopirkt kaut kādas lietas, bet vienalga gala rezultātā šīm te lietām jākalpo ir šiem te iedzīvotājiem, kuri ies un saņem šo pakalpojumu. Pašvaldība nenosaka, kam viņas var ņemt šo naudiņu. Man jāsaka, ka nu, tāds liels plus ir arī tas, ka te tiešām var, no šajā konkursā var nodrošināt gan darba algas, ja, gan nodarbību vadītājus, ja, un kā jau es teicu, arī šos komunālos maksājumus, kas varbūt nav tādos Eiropas projektos. Ja. Tā kā šis ir tāds, mūsuprāt, ļoti vajadzīgs konkurss. Kopš projekta konkursa izveidas 2015. Gadā kopumā iesaistīti vairāk nekā 2700 liepājnieku, kur saņēmuši sociālos pakalpojumus nevalstisko organizāciju izveidoties dienas centros. Plašāk par projekta rezultātiem un tā mērķiem var iepazīties Liepājas domas mājaslapā.